Dobrý. Hi. Jā, mēs šito braucam, ne? Nu, ķipa, jā, mēs braucam ar šito, bet man biļetes vēl nav atsūtīts. Pēc 20 minūtēm atiet mūsu autobus, bet mums nav biļetes. Kāds ir jūsu viedoklis par šo? Es varam pieķerties vienkārši tā kā kaut kur pie malām. Var aizmugurē. Es redzēju, tagad pa Jūrmala šosei braucu uz skritu, tām skritulinēm. Ir skritulinēs līdzi. Draugi, mīļie, man tikko piezinīja, viņi saka, ir tikai 4 biļetes. Bet varbūt mēs varam dabūt papildus biļetes pie šofera. Vitālī, vai tu vari lūdzu pajautāt? A biļetes dzīvstīs. Kā veicās? Vai mums ir biļetes? Nē, viņš nerunās, kamēr viņš neizstīstās visas biļetes visiem. Ja mēs atcerēsimies, kā mēs braucām Eurotripā, tad mēs braucām un mums nebija naktsmāju. Tas bija kur? Arī Polijā? Jā, tā bija Polija. Mēs vismaz līdz tur netikām, jā. Rinda izstāvēta. Aiziet, ej un sarunā mums biļetes. Все билеты есть. Все билеты я прохожу. Подождите, я сначала у кого есть билеты. Вы уже последний. Есть билеты. Покажет систему. Да, да, так. Реколайн, хуйня. Какой рейс ты ставишь, Инда? Pēc 5 minūtēm jābrauc, mēs biļeši to. Tā, uz kurien tu tur gribēji braukt? Varšavu. Nāda apkāsīt, šeit 10 minūt pazāt, vat ļūdi kupīvi. Un tam zakrītam guļi, viso zakrīta vēl. Nav vietu. Jā, nav vietu. Nav, jā. Un mam tikko zanīšu teica, mēs izbraucam. Paga, ko? Tas bija mūsu autobus. Vai! Atnācām sev pavadīt. Ak, Dievs! Reāli, es jau biju tik gatava, ka līdz ārējumā piesina. Viņa tad, nu, jau mēs soļi tev izbraucam. Jā, bišķiņ aizkavēs, mēs atbraucam ārā. Un mamma galais jāapdeito man zani pa ceļām, tā kā nu tā, lai es zinu, kur tu esi. A, ko mēs tagad? A, ko mēs darām, jā? Nākamais ir 6:00 vakarā. Braucam uz pludmali? 7 stundas vēlāk. Draugi, mīļie! Mums ir biļetes pie mums! Kā ieraugi mani ar kameru, tā liekas, ka kaut kas nav labi. Nē, visi ieraugi, bet draugi! Tātad, ir pagājušas 7 stundas, un mēs esam atpakaļ autobusā. Tas bija arī viss, ko es gribēju pateikt. Paldies tev! Tas bija kāds liktas, kā labi. Liekam liknes, kas notiks šoreiz. Autobus saplīsīs vai nokritīs meteorīts? Nu šoreiz gan nekas neatgadījās. Veiksmīgi tikām iekšā autobusā, bet nu Kirsts nevar nociesties, kad mēs nonāksim galā. Mēs esam klāt? Jo. Cik ilgi vēl jābrauc? Kad 12 stundi. Nu, vai tu vēlies ko teikt? Baigi salds ārā. Dodamies kaut ko garšīgu atrast un bišķiņ. Es gribu kaut ko garšīgu. Bļā, viens! Man aizvēja paņemt līdzi savu putriņu. Āneņa aizmirst savu putriņu. Jā, vai kaut ko garšīgu un vajag iztaipīt kājas. Esam nobraukuši, man liekas, kādu 4 stundas. Un tas ir viena trešā daļa no visa ceļa. Tā kā, uhu! Labrīt no Polijas! Kā mēs jūtamies? Fantastiski. Kā mēs gulējām šorīt? Briesmīgi. Nē, vispār es negulēju tik traki. Man čalis blakus, viņš tā kā krāca ritīgi skaļi. Un viņš kaut kāds 3 reizes pamodās no tā, cik skaļi viņš pats krāca. Kā mēs gulējām? Es it kā es aizmīgu pat ļoti labi, bet es uzlaik biju tādā maigā miegā, kad es uzlaik tā kā bišķiņ cēlos augšā. Bez komentāri. Šī bija, man liekas, sliktākā nakts manā mūžā, godīgi. Tā kā es tik slikti vēl nekad nebiju gulējis. Es izmēģināju visas pozas un man pašam tas likās tik smieklīgi. Jūs pat nezināt, man vienkārši galva uz krēsla daļa uz leju vai kājas pie loga, galva pie loga. Šitā, ah! Nē, es vienkārši kaut kā šitā ņemu kāju, tad šitā es randumā. Galvies mums citos brīžos bija tādas pozas, kur vienkārši gatas ir šitā ten ar kājām vienkārši pret logu un es tur kaut kā... Virsu tā bišķi tā piespiedusie. Pats labākais ir tas, ka tu pamodies tajā brīdī, kad tu jūti, kad kaut kas ir sarauts krampī vai sastieps. Tātad esam ieradušies galā. Mūsu sagaida liels busiņš, komanda. Re, kur ir mūsu brokastis. Te var dabūt ūdeni. Nu, esam tikuši iekšā tajā busiņā. Tūlīt Vitālijam Kiru krāsos. Es mazgāšos tūlīt, re, kur šeit izlietnē. Luīza arī pievienojies. O, oh, divēdīgi.
Vitālija Mats sagatavot. Vitālijas Mr. Taisnējs tagad riktīgi iztaisnāja. Nu, ko mēs šeit darīsim? Oi, nav ne jāsmas, ko viņš izdomās sataisīt šeit. Nu, es smukiņš sataisīts un te arī meitenes arī tikpat kā gatavs, vai ne? Vitālijas arī sataisīts gatavs. Kirs kā tāda lauva. Smukiņš. Miegains, acis grūti turēt vaļā, reāli utrīciet acis. Esam pirmajā spotiņā un Vitālijs jau pielikts pie darbības. Šodien filmējam ar lielajām red kamerām. Un vispār mums te aizmugurē ir ļoti liela komanda, kas strādā ar mums te bildē, filmē, make-upu liek, fotogrāfi vēl. Vitālij, es vienmēr dziļi sirdī ticēju, ka esmu parkūrists. Ok, the one last time. Kā tu jūties? Diezgan labi, sāku sagurt. Jo... Jā. Sāku sagurt no saviem trikiem. Bam! Un pa trepēm lejā. Take a picture! That's the best one! Lielās kameras arī atnāca. Tagad Kīrs rādīs savu labāko triku. Very good. We can do something more. Okay. We can do something more. Or that's enough. Yeah? It's enough. Aww. Sveiks, meitenēs! Esam redzētas! Kā jums iet? Mums iet labi, mēs fočējamies, filmējamies. Ko jūs darat? Skatāmies, kā jūs fočējam filmē. Tikai pēc stundas. Mēs iesim uz citu lokāciju. Nu ko, pirmajā spotiņā viss ir sabildēts, tagad dodamies nedaudz uzkosties. Uzkosties. Uzkosties un tālāk uz nākamo spotu. Ok! Pagāt, ir vēl dažādi. Tā ir tā pulcinātā gaļa, gurķīšie. Un katram pa komplekšanu. Tā, esam nākamajā spotiņā. Kirs ar Vitāliju jau fotografējas. Action! Jā, bet pagaidām meitenes vēl nav sākušas bildēties, viņas vēl gaida savu kārtu. Iesim ciemos pie meitenēm. Meitenes beidzot ir gatavas. Te pagaidā 7 stundas un kāds man ir izmērs šām bikses? Nu, nu. Nekad mūžā nāsulgas bikses ar M izmērs. Es cies, vienmēr pirmā reize. Bet jūs viss ļoti labi izskaties. Man patīk tas, ko tu esi dabūjis, man liekas, tuvu ļoti tavām krāsām arī. Jā, to es tieši viņu tikai uzliek. I'm so happy, this is me. 3, 2, 1. Nu, meitenes arī beidzot tikušas pafačēties. Un vesela komanda aizmugurē. Migrēnā. Viss nokavēts. Tā tu vienmēr. Vislabākais skatītāji tiek palaists garām, bet ka gads neieslēdz kameru vēl pajūtīgajā momentā. Jūs nemaz nezināt, cik jautri mums ir. Kameru un es viņu atstāju tur. Redat, Vitālijas skatītāji vispār neko vairs neredzēs. Tikai tāpēc, ka Vitālijas izlādēja kameru un nolika viņu. Redzat, kā viņi rūpējās par jums. Content maker saucās. Nu, šajā spotiņā arī viss ir iefilmēts, sabildēts, un mēs dodamies uz trešo šīs dienas spotu. Jū. Sveiki, jaunieši, esam trešajā spotā. Bum, es nezinu, kas tagad notiks tālāk. Mums vispār mēs visu laiku nezinām, kas notiks tālāk. Vienkārši go with the flow un viss būs kārtībā. Vienkārt vlogo visu laiku, es nevaru vlogot. Tavu materiālu. Man nav laiks, es nevaru. Ne, tu vari pasveicināt savus kanāla sekotāju. Čau, nebūs video. Spotu maiņa, esam liftā, braucam kaut kur augšā. Kaut kur augšā. Viss kā mēs šodien jūtamies? Lieliski! Everybody need to say lieliski. Jā! Kā mēs šodien jūtamies? Lieliski! Wow! Nē, es filmēju storiju gatavu metru. Sorry. Esam jaunajā spotā. Esam jaunajā spotā un ir tik amazing. Start from the bottom, now we're here. Oh, damn fucking yes. I don't know. Nu, te ir tikai
kaut kā pilnīgi citādāk nekā uz Rīgu no augstuma skatoties. Mm-hmm. Te ir uz ko skatīties. Rīga arī ir skaista, bet te ir tā kā, te viss ir aizpildīts un tu visu redzi. Mums ir vēl lielāka plašumiņa pa vidu. Bet dažas sēkas ir līdzīgas. Reks, piemēram, zinātņu akadēmija aizmugurē. Nu, gandrīz kā zinātņu akadēmija. Pati foršākā lieta šajā spotā ir tas, ka tu vari stāvēt pie pašas malas. Draugi, mīļie! Ir labas ziņas, un ir sliktas Nav sliktās ziņas. Labās ziņas, mēs ejam uz viesnīcu, un fotosesija ir pievarēta. Yeah! Kāds excitements! Varjoriņi dodās uz savām istabiņām. Aiziet! Es jūtos satraukts par to, kas mūs sagaidīs. Oh my gosh! Atsevišķās gultas, tieši tā kā vēlējāmies. Un tas skats, tu vienkārši pasi. Ej, nost uz priedēm! Šitās ir polijas vietējās. Ej, nost uzreiz gribas laikt gultā. Teja, kas pa teju? Wow, šitā ir ar Pipar Classic T, laikam, nē, es nezinu. Paskaties, cik liels televīzors! Garantī. Wow. Dīzer sits, būtne garantī. Dīzer sits karantīnas laikā neizmantot podu. Jā. Wow. No ko? Ej, nost, mūsu atvaļinājums ir tikai sācies. Nu ko, laižam ielās. Brauksim eksplorot Polijas ielas. Jā, ir baigi grūti braukt ar skūteru un filmēt. Viena roka ir uz gāzes, otra filmē, jā. Labi, mēs te iesim pakaļ saldējumam, bet vispār mēs šodien braucam pa īpašo dienas kuponu. Ir tā, ka tu samaksā 4,58 € un tu visu dienu vari braukt ar skūterīti. Viņu vajag tikai ik pēc 30 minūtēm nolikt. Nost, un tad vajag paņemt atkal jaunu, bet tā tu vari braukt visu dienu, un tas ir baigi cool, un šodien mēs ļoti daudz braukāsim uz skūteriem. So, this is for me, un tie ir jūsēji. Sveiki, mani mīļīši! Jaugi mīļie, nu? Man ir labas ziņas un sliktas ziņas. Jā, tad tu pagājuši. Mūsu biļetes bija vakardien, 10.30. Jā, viss ir šokā, un es pats arī esmu šokā, ka... Ir sanācis tā, kā ir sanācis. Nu jā, tagad jādomā kāds risinājums, kā tad mēs īsti tiekam mājās. Mēs bijām nelielā šopingā, un tagad Luīze prezentē to, ko ir nopirkusi. So, es nopirku Guess savas brilles. Nu, vēl cārā. Stilīgi. So, tātad tas ir brilles. Tad es nopirku sev šādu ten. Ko uzliek tā kā matiem, tas ir dvielis, bet viņu tā uztin tur tā. Tad es nopirku Juicy Culture Crackle. Šis arī labs. Un Juicy Cepuri. Opas, smuks Juicy komplekts. Yes. Ko Luīze nopirka parādi? Nopirku šādu somu, kurā komplektā nāk šāds paciņš, bet es viņu nevar dabūt nost, tāpēc, ka viņš ir te pieķēdāts. Maksāja, cik maksāja? 27 €. Jā. Šī soma reāli varētu maksāt pie 200 €. Jā. Sapik šādu. Wow, kas tas tās ir? Tas ir sejas tīrītājs. Un es nopirku šādu. Šitais izstās garšīgi. Tāda garšīga krāsa. Ir pagaršot. Ļoti neizstās garšīgi. Annas pirkums. Nopirka maku, bet tagad vairs nav naudas, ko likt iekšē. Upsī. Sveiki, mīlīši! Man ir labas ziņas un sliktas ziņas. Nu ir tā. Kā? Es braucu rītdien no rīta. Yeah! Es negribu, pagat tu nopietni? Jā, viņi nopirka biļetes uz 6 no rīta. Tas ir tā stulba! Mēs negulēsim! Jā, viens! Man ir Olivers uz vieniem, jā. Kāpēc viņi nopirka no 6 rītā? Mums vajadzēja braukt šovakar. Pagaidi. Kāpēc reāli? Tur reāli nebija vietas, vai viņi vienkārši izdomāja, kāpēc viņi braukt?
nakti. Kur mēs paliksim? Es tikai šis nest cauri biļetes izkārtīt. Liekas arī. Bet arī es klusēju. Mūsu sekotājiem patīk emocijas. Paldies, ka izrādīt emocijas. Ne, mums vairs nav emocijas. Mums vienkārši vēl bišķiņ, un tu viens pats pavads polijā. Mums ir reāli maz laika, tāpēc Kiram ir fiksi jāpļumpē ārā, un mēs bļā viens braucam uz parku, jo man gribas fucking ēst, un mums ir jāpaspēj paēst. Kir, kur mēs esam atnākuši? Esam kaut kādā parkā. Man nepatīk tas, ka mēs esam atnākuši, jo šeit nevar braukt skūteriem. Mēs tagad teorētiski meklējam pili, kas ir uz ūdens. Bet pagaidām mēs atrodam tikai pļavu. Kas tas ir, Kira? Nais. Nice. Tas ir... Bebru hatņiks! Un te man izlādējās kamera, bet te atkal vlogs turpinās. Es filmēju! Mēs skrienam uz autobusu! Pēdējās minūtes palikušas! Man ir pīnīgi somas! Smagas! Kāpēc tu prezi sportis vai kas, jok tvoj mani? Atnācām uz mūsu pieturu, gaidam autobus jau 35 minūtes, viņš pamatīgi kavē. Tā kurs mēs to jau stundu. Jā, daži labi jau ir stundi iepriekš. Es tūlīt apčurāšos, es tikai nevarēšu. Negribu palaizīt mamai teikt, ka es mājās būšu vēl vēlāk, vēl citā dienā. Es gribu palikt. Es ceru, ka autobus neatbrauks. Man nebūtu nekas pret... Tu zvani saviem 4 draugiem, saki, lai viesnīci ņem vēl vienu. 4F draugi. 4F. Jums ir tādi 4F draugi, kam jūs varat piezinīt un sarunāt viesnīcu vienkārši tā. Op! Piezinīt sarunāt vakariņas. Op! Piezinīt sarunāt uz jūriņu aizbraukt. Op! Bļet, mēs vien jebkuram varam piezinīt sarunāt pilnīgi jebko šitā. Op! Dzēlēt dieņģi, bļet, vod tak! Re, kur viņš nāk! Brauc, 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 brauc! Aiziet, aiziet! Aplaus Ecolainām! Tikai 45 minūtes. Bišķiņ nokavēja. Ko? Biļete noskanēta, kāpjam iekšā, laižam uz Latviju. Paldies, ka noskatījies video. Čau! Paldies! Spiežat laikus, rakstat komentārus, šeirojiet vecmāmiņām un visiem pārējiem. Un skatieties mūsu video vēl, jo dēļ jums mēs cenšamies.